valdības darba kārtībā šodien daudz būtisku jautājumu gan par tiem, gan arī citiem jaunumiem ārpolitikā un ekonomisko sankciju cīņu starp Krieviju un Rietumvalstīm. Uz sarunu esam aicinājuši premjeru Lendotu Straujumu. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Sākumā, protams, par Citadeles banku. Tātad, kā izskanējis, tad piedāvājums šobrīd no investora ir pirkt banku par 63 miljoniem eiro. Nu, kas ir tāds... Varētu teikt šokējošākais, kas izskanējis, ka pašas bankas ēka maksājusi 72 miljonus eiro. Vai jums joprojām šķiet, ka šāds piedāvājums ir pieņemams valdībai? Es nezinu, no kurienes jums tie skaitļi nāk. Ne 113, ne šie skaitļi. Kādi tad ir šie skaitļi? Nē, es šo skaitļus nevaru pateikt, bet tie skaitļi nav tie, kas ir faktiski figurē. Tā kā jau jūs teicāt ziņās, 2008. Gada, tad, kad uzsāka Pareizes bankas restruktūrizāciju ar valsts naudu, tad tika pieņemta apņemšanās, ka valsts no savas daļas atbrīvosies līdz šī gada beigām. Un vēl viens iezīmīgs datums šī gada septembris 30., kad Eiropas komisija pārbaudīs, vai ir saistošais piedāvājums. Un ja ne, tad Eiropas komisija līdz nākošā gada 31. martam veiks pati pārdošanu. Acīm redzot tam pašam investoram jautājums par kādu cenu. Vai līdz šī gada beigām bankai jau ir jābūt pārdotai saistībā ar šo vienošanos, vai arī tikai jāizliek publiskajā piedāvājumā, respektīvi jāsaka piedāvājums? Jābūt saistošam piedāvājumam līdz šī gada 30. septembrim. Tātad jābūt saistošam. Investoram? Jā, jābūt investoram. Sagaidiet, vai joprojām nepastāv iespēja meklēt kādu citu investoru no tiem, kas bija pieteikušies? Jo tagad, kad jūs arī sacījāt, ka valdība investoru vairs nevēlas mainīt, vai investoram nav pārāk šobrīd privileģēta situācija un faktiski... Diktēt cenu un noteikt savus noteikumus. Tad valdība, tad, kad lēma par šī investora atstāšanu, izvērtē visus apstākļus, gan sociālo-ekonomisko stāvokli, gan iespēju dažātot banku sektoru, gan arī reputāciju investora. Un valdība pieņem šo lēmumu. Protams, mēs tagad varētu atgriezties pie citiem investoriem, bet tie paši jautājumi par reputāciju, par ģeopolitisko situāciju, tie jau nemainās. Tā kā Latvija, manuprāt, iegūt konkurējošu, teiksim, valsti, kas ir ārpus tām valstīm banku sektorā, kas šobrīd ir ļoti svarīgi, to visi eksperti man ir atzinuši. Jūs pašā sākumā minējāt, ka ciparus jūs nedrīkstat nosaukt. Jā, šodien valdība... Investoru pārstāvis būs arī Latvijā, un valdība šos ciparus skatīs, un tie ir citi cipari, tik liešām citi cipari, nevis tie, ko jūs šodien saucat. Tad summa būs lielāka par šiem 63 miljoniem, kas ir zemākais slieksnis minēts? Es nezinu, no kurienes nākuši šie 63 miljoni. Bet tas ir vairāk? Jā. Sakiet, vai kādēļ slēgtajā daļā valdībā šo te skatīs jautājumu? Nu, pārdošana, pirkšana, investīcija piesaistās nav atklātās daļas jautājumi. Tā ir investoru lūgums. Kas noteica arī kaut vai pašā sākumā procesu, piemēram, to, ka šis investors izvēlēts, tā ir valdības izvēle vai to noteica konsultants? Nē, konsultantam bija cits piedāvājums un valdība izvērtēja drošības iestāžu ziņojumus, un Finanšu tirgus uzraudzības komisijas ziņojumus un pieņēma lēmumu. Bija vairāk ieteikumi no konsultanta. Varbūt šos, ja jau tie nav pieņemti, varbūt, ka tagad tos ir atklāt? Kad bija konsultanta piedāvājumi? Man ir grūti tagad teikt, vai investori, kuri ir piedalījušies un vairs nepiedalās, vēlētos, lai es tagad informētu par investoriem, kuri vairs nepiedalās. Nu, viņi varbūt nevēlas, bet sabiedrība vēlas. Sabiedrība vēlas. No, es nezinu, vai sabiedrība, vai tad, kad būs nobeigts process, tad iespējams var šodien pēc valdības sēdes, vai iespējams nākošās valdības sēdes, jūs varēsiet saņemt šo informāciju. Jo investoru pārstāvis, ja valdība pieņems pozitīvu lēmumu, ir gatavs informēt visos sīkumos. Jūs sacījāt, ka valdība šodien tātad pieņems lēmumu, bet, kā zināms... Var arī nepieņemt, var atlikt uz otrdienu, bet katrā ziņā izskatīsimies šodien. Kas noteica to, ka līdz septembrī šis lēmums ir jāpieņem? Tas ir noteikts Eiropas
ar komisiju datumos, kas ir noteikti. Jo, protams, jebkurai valdībai būtu interesantāk pārdot pēc vēlēšanām, nevis pirms vēlēšanām politiskā populisma gaisotnē veikt šo darījumu. Šie datumi ir noteikti. Ne šī valdība tos noteica. Tie ir ierakstīti datumi, kas ir sarunu gaitā ar Eiropas komisiju. Valdības locekļi, tās partijas, kas šobrīd ir valdībā, nu, zināms, ka Nacionālā apvienība faktiski ir pret bankas pārdošanu. Vismaz vārdos līdz šim arī Zaļie un Zemnieki nepauž lielu atbalstu šim šobrīd esošiem investoram. Kā tad jūs plānojat panākt valdības piekrišanu šim lēmumam? Abas partijas man informēja, ka ministri balsos, ņemot vērā to informāciju, kas būs valdības sēdē. Un tā būs kaut kāda jauna? Tā būs informācija, ko sniegs investors un ko sniegs privatizācijas aģentūra ar konsultantu. Mm-hmm. Tad par citiem tematiem, par Liepājas metalurgu, arī tur investora pēdējās darbības, kas izskanējušas tagad medijos, arī šķiet interesants grupa KVV līdzīpašnieks, kādu no saviem uzņēmumiem ir reģistrējis okupētajā Krimā, tādējādi, nu, tiezin skaidri, paužot savu pārliecību un atbalstu šai okupācijai. Vai šāds investors Liepājas metalurgam ir tas, kas ir vajadzīgs, ko jūs iepriekš minējāt par banku Citadeli, ka investori ar apšaubām reputāciju nav vēlami? Tad šim investoram, ja es pareizi zinu, viņam bija Krimā uzņēmums, kur viņš pāreģistrēja. Tad strādājuši uzņēmums, viņš nesāka veidot uzņēmumu no jauna. Un biznesa cilvēkiem tomēr ieguldījumi industrijā ir un paliek tajā vietā, kur viņi ir. Viņi nevar šo industriju iznest kaut kur ārpus Krimas. Un ja Krimā šobrīd notiek tas, kas tur notiek, tad biznesa cilvēki pāreģistrē savus uzņēmumus. Es neredzu, kā viņš varētu to savu ražotni iznest ārā un nolikt citur, piemēram, Kijevā. Tas nav iespējams. Līdz ar to es neredzu, teiksim, kādas šī investora, teiksim, reputācija graujošas darbības. Vēl par sankcijām runājot, pret Krievijas dzelzceļa kompāniju sankcijas nav ieviestas no Eiropas Savienības puses un minēts, ka Latvijas amatpersonām bijušas pretenzijas pret to, vai tā ir tiesa? Katra valsts izvērtē biznesa nozares, kur varētu skart sapīgāk. Un Latvijā tās bija divas, lauksaimniecība un tranzīts. Un mēs darījām visu, lai netiktu iekļauts atvainojot sankciju sarakstos tās nozares, kas mums ir sāpīgas. Un mums arī netika Eiropas sankciju grupā iekļauta lauksaimnieciskā ražošana, bet, nu, teiksim, atbildi no Krievijas puses bija nesimetriska. Šodien valdības sēdē atkārtot tiks skatīts zemkopības ministrijas ziņojums, kas tā kā paredzēja atbalstu lauksaimniekiem, kas būtu garantija arī uz nākamajiem gadiem tāds pārejas posms. Pie mums viesojās gan lauksaimnieku pārstāvi, gan arī zemkopības ministrs. Toreiz īsi pēc valdības sēdes viņi pauda neizpratni, ka šis priekšlikums tomēr noraidīts, jo pirms tam it kā jau bijis panākta vienošanās. Kādas ir tās nianses vai jūs redzat kaut kādas izmaiņas, ka tur notiks? Tas, ko lauksaimnieku un zemkopības ministrs vēlas, tas ir faktiski nākošā gada budžets. Un nākošā gada budžetu mēs skatām, kā jūs zināt, jaunā valdība skatīs pēc vēlēšanām un veidos jaunā valdība. Bet vakar koalīcijas partijas lēma, ka mēs varam izņemt kārtā zemniekiem atbalstīt šo piešķīrumu. Bet es vēlreiz atkārtoju tie maksājumi, kas tiks veikt nākošā gada otrajā pusē. Mm-hmm. Vēl par kādu citu tematu mūsu kolēģi raidījumā de facto ziņoja, ka trūkst iekšlietu sistēmai, trūkst naudas Latvijas-Krievijas robežas iezīmēšanai dabā. Nu, formāli tā joprojām nav pabeigta. Vai jūs redzat iespēju piešķirt naudu šim te mērķim? Nu, es nezinu, ko tur domājuši par iezīmēšanu. Ir demarkācija un ir iekārtošana. Un demarkācija mums ir gandrīz pabeigta. Un demarkācijai nauda ir pietiekoši. Mums nav naudas iekārtošanai, tad tilti gar robežu, citas iespējamās pārvietošanās iespējas robežsargiem. Tur mums nauda nav piešķirta un 14 miljonus ir iekšlietu ministrija pieprasījis jaunās politikas iniciatīvās. Un vai jūs saskatāt, ka tuvākajā laikā tāda nauda būs iespējams atrast?
Nu, man ir grūti pateikt, vai mēs atradīsim 14 miljonus, jo jūs zināt, kāda ir pieprasījumi citās nozarēs. Tad tas arī būs nākamās valdības jautājums. Valdība skatīs, jaunā valdība skatīs pēc vēlēšanām. Nē, šī valdība pēc vēlēšanām. Mēs 7. oktobrī sāksim skatīt pieprasījumus visus, lai sagatavotu jaunai valdībai jau zināmas iestrādes. Vēl jautājums par korupcijas novēršanas un apkarošanas biroju nākotni. Darba grupas ieteikums ir knābi pakļaut iekšlietu ministrei pārraudzībā būt. Un savukārt ģenerāla prokurors ir paudzis viedokli, tepat mūsu studijā viņš sacīja, ka biroju varētu sadalīt, nošķirot partiju finanšu kontrolu un korupcijas apkarošanu. Vai šāds variants ģenerāla prokurora arī šobrīd tiek izskatīts? Ir vēl trešais variants. Ir valsts kancelēs variants, kur tiek atstāts kā ir, bet ir tiek uzlabota konkrētā likumdošanā jau esošā. Un ir vēl citi varianti, kur dažādi priekšlikumi izskata. Man šķiet simpātis ģenerāla prokurora viedoklis, bet tad mums ir knāps jāsadala. Un jautājums, kā sabiedrība uztvers knāpu sadalīšanu. Mūsu kolēģi vakar panorāmā gan ziņoja, ka Lietuvā un Igaunijā nav tādas vienas institūcijas. Tur tiešām ir vairākas tādas sadalītas knāpas pēc būtības. Varbūt, ka mēs varētu ņemt piemēram no Igaunijas vai Lietuvas. Latvija gandrīz vienīgā valsts, vēl viena valsts ir Eiropā, kur atsevišķas knāpas ir. Un kādreiz tas tika veidots, jo bija zināmas bažas par iekšlietu sistēmu. Un tas, ko saka ģenerālprokurora kungs, atdalīt izmeklēšanas daļu un iekļaut sistēmu iekšlietu ministrijas un partiju finansēšanu nodot valsts kontrolē, kas ir pilnīgi neatkarīga iestāde, tas ir izvērtējams. Izvērtējams arī ir jautājums par iekļaušanu iekšlietu ministrijas sistēmā, bet tad parādās šis partiju finansēšanas jautājums, kas iespējams, ka liederīgāk būtu arī pie valsts kontroles. Nu, un trešais ir, ka tur ir tikai izmaiņas. Tur ir jābūt sabiedrības un speciālistu izvērtējumam. Kā tas varētu strādāt, bet skaidrs, ka tagad nestrādā. Vienalga, ko saka Stričonu kungs, un tas nav pēdējā gada laikā. Te jau 10 gadus mēs dažādās kombinācijas runājam par knāba tādu vai citādām lietām. Līdz ar to tur sistēmā ir vaina. Tad varbūt šobrīd nav pat svarīgi, ko domā sabiedrība par vienu vai otru variantu. Vienkārši jāskatās, kā labāk panākt to, lai tiešām ir speciālistiem jāskatās. Speciālistiem ir jāizvērtē, jo mēs tā nevaram griezt uzreiz pirms izvērtējuma. Par cik jūs redzējāt, domas dalās un profesionāļu domas dalās. Līdz ar to jābūt diskusijai. Bez diskusijas es personīgi neuzdrošinātos tagad griezt, ja ģenerāla prokurors domā vienu, iekšlietu sistēmu domā savādāk. Pats Sreds Černoks arī nāca klajā ar savu versiju, tad tā, jūsuprāt, vispār nav apspriežama? Es īsti viņam liekas, ka jāpaliek tā, kā ir. Tā jums šķiet, ka viņam tā liekas? Nu, jūs sakat, kāda viņam ir versija? Nu, viņš tur gribēja. Viņam tur bija arī strukturālas pārmaiņas, dažas nodaļas likvidēt, veidos jaunas, tos pašus cilvēkus atlaist, pieņemt darbā citās nodaļās. Nu, jā. Vēl joprojām aktuāls jautājums ir par termiņu uzturēšanās atļaujām. Nacionāla apvienība izteikusi priekšlikumu uz laiku pārtraukt to izsniegšanu Krievijas pilsoņiem. Vai šāds lēmums varētu būt darba kārtībā tuvākajā laikā valdībai? Nu, mēs nevaram vienas valsts cilvēkus izolēt, jo tāpēc, ka ir vara tāda, ka ir Krievija, biznesa cilvēki tomēr strādā. Līdz ar to es nedomāju, ka tas būtu reāls risinājums. Bet termiņu atļauju, ja tikko ir stājušās spēkā jaunās regulējums no 1. septembra. Un es painteresējos, neviena vēl termiņu atļauja par paaugstinātu summu nav izsniegta. Vai jūs šo priekšlikumu saistāt ar priekšvēlēšanu laiku? Par Nacionālā apvienība šo par termiņu uzturēšanas atļaujumu tādu vai cita veida priekšlikums ir uzturējusi ilgstoši. Vēl par šodien sēdē plānoto 600 tūkstošu eiro piešķiršanu Latvijas basketbola savienībai, lai varētu samaksāt licenci par Eiropas čempionātu basketbolā grupturnīru šeit rīkošanu Rīgā. Vai ir bažas, ka to varētu neapstiprināt? Vai... Nē, nauda būs. Var apstiprināt basketbola faniem, nauda būs. Jautājums ir, no kuriem avotiem tur vakar bija neliela diskusija. Es nevaru pateikt tagad, no kuriem avotiem, bet nauda būs un basketbola turnīrs būs šeit.
Un ceturtdien jums plāno tikšanās ar Eiropas komisijas lauksaimniecības komisāru Čolaškungu, ko jūs labi arī pazīstat. Jā. Ko konkrēti pārunāsiet, ko Latvija mēģinās panākt šajā sarunā? Nu, tā ir viens jautājums, tas ir atbalsts piena nozarei. Galvenais un vienīgais, kas ir svarīgs šodien. Tur tiks prasīt kaut kādas, nezinu, konkrētas summas, jau runāsiet. Jā, tur ir zemkopības ministri aprēķini, un valdība ir piešķīrusi naudu līdz 25. Oktobrim ar domu, ka pēc tam izvērtēt, kā veidojas cenas. Bet vakar man ir informācija, ka šobrīd tās cenas ir kritušas ap 7% tikai, bet perspektīvā piena cena varētu krist būtiski. Līdz ar to mums jādomā pēc 25. Oktobra, ko darīsim, ja nebūs Eiropas atbalsta, es noteikti varu apliecināt, ka valdība pagarinās šo līdz gada beigām šī budžeta ietvaros. Un vēl noslēgumā jautājums par vakar izskanēja informāciju par diezgan būtisku notikumu jūsu partijā vienotība. Andris Piebalgs ir pievienojies partijai. Vai pastāv iespēja, ka pēc vēlēšanām viņš būs kā nopietna politiska figūra, pretendējot uz kādu ministru, ministru prezidentu vai citiem amatiem? Nu, man ļoti gribētos, bet Piebalga kungs, viņa viedoklis ir, ka viņš ir bijis 10 gadus ārpus politikas Latvijā. Un ka viņš gribētu kādu laiku, lai iepazītos ar politiku šeit. Līdz ar to man ir žēl. Laiks varbūt būt līdz nākamā gada pavasara beigām, kad sāksies jau debats par prezidentu. Es negribu komentēt nekādu citu laiku, bet es ar viņu runāju. Man ļoti žēl, ka viņš gribētu kādu laiku iepazīties ar politiku un tad iesaistīties aktīvi. Jā, liels paldies jums par sarunu. Paldies jums, kad nācāt.